Un vēl 9-gadīgo Dāvi Janušu šodien izrakstīs no Filadelfijas bērnu slimnīcas un iespējams jau pēcpusdienā viņš posīsies mājup. Tā ir laba ziņa, un lai gan sākotnēji ārsti minēja, ka Dāvim slimnīcā varētu nākties pavadīt pat pusotru mēnesi, zēns ir atveseļojies patiešām pārsteidzošā ātri. Dāvis jau ir pietiekami atlabs, lai varētu doties pat nelielās pastaigās. Protams, viņš ātri piekūst, jo pēdējo pusgadu ir pavadījis gultas režīmā. Bet mediķiem tagad priekšā ir izaicinājums atrast cēloni, kas mazajam zēnam izraisīja tik smagus veselības sarežģījumus. Bet, kā jau teicām, labā ziņa ir tā, ka dāvim kļūst labāk un viņš drīz būs mājās. Bet šobrīd esam sazinājušies ar Bērnu slimnīcas fonda valdes priekšsēdētāju Lienu Dambiņu, lai uzzinātu jaunāko informāciju. Labrīt, Liene! Labrīt! Sakiet, vai tad ir zināms konkrēts laiks, kad dāvis varētu atgriezties Latvijā? Nu, mēs ļoti ceram, ka to mēs zināsim precīzi šodien. Tad, kad Amerikā būs darba laiks un tad, kad dakteris dosies pie dāvja, mēs zinām arī bērnu slimnīcā, nu mēdz būt situācijas, kad ir plānots bērnu izrakstīt, bet kaut kas var atgadīties. Bet mēs to jums ceram, ka šī nav tā situācija, un mēs šodien zināsim, tad kurā brīdī tieši dāvs tiek izrakstīts, mums ir rezervētas lidojumam biļetes, mēs vienkārši gaidām signālu šobrīd no slimnīcas, lai mēs varētu biļetes izpirkt un dāvs varētu doties mājup. Visdrīzāk mēs domājam, ka tas varētu būt rītdien, kad viņš varētu ildot. Veiktā procedūra par laimi tiešām izrādījās veiksmīga, bet vai šobrīd var teikt, ka dāvja veselībai briesmas vairs nedraud? Nu, tā mēs esam sapratuši no Amerikas ārstiem, no Filadelfijas bērnu slimnīcas ārstiem. Pretējā gadījumā viņi, protams, dāvi no slimnīcas neizrakstītu. Un tā kā mēs zinām, ka cēlons vēl joprojām tiek meklēts, tas nozīmē, ka ārsti viņa veselības stāvokli ir novērtējuši kā labu, kā tādu, ka dāvis var braukt mājup. Viņi saprot, cik tāls ceļš dāvim ir no Amerikas līdz Latvijai. Un tas, protams, nozīmē, ka viņi uzskata, ka dāvim šobrīd ar veselību viss ir kārtībā. Viņš var doties mājup un to cēloni viņi var meklēt attālināt. Liene, vakar sociālajos tīklos izskanēja diezgan daudz arī tādas nepatīkamas informācijas par Dāvi ģimeni. Kā jūs to komentētu? Jā, nu tas patiešām bija tāds pārsteigums, baumas vai tā informācija, kas bija sociālajos tīklos, viņa nav patiesa. Pēc tās informācijas savukārt, kas ir mūsu rīcībā, ne par to, par Dāvi ģimeni, par viņu dzīvesvietu. Dāvis šobrīd mācījās līdz saslimās lokas pamatskolā, māma strādāja pat pārtikas veikalā Valteros, viņi ir pārvākušies, jā, gan viņi ir dzīvojuši Lielbritānijā pirms tam, bet viņi ir pārvākušies jau pagājušā gada sākumā dzīvot uz Latviju. Un 18. jūnijā Dāvis iestājās bērnu slimnīcā ar absolūti pirms tam neprognozējumu vainu un saslimšanu, ko mūsu ārsti arī ir apliecinājuši. Nu, bērnu slimnīcas fonda un bērnu slimnīcas daktera gadījumā, protams, ka mēs palīdzību sniedzam ikdienā jebkuram bērnam, kuram šāda palīdzība nepieciešama, nešķirojot ne pēc dzīvesvietas, ne pēc nodokļu maksāšanas vietas. Turklāt mums jau arī ir daudz bērnu, kuriem mēs palīdzam, kuri ir no nelabvēlīgām ģimenēm, kuri iespējams ne tikai nav samaksājuši nodokļus, bet saņem arī regulāri pabalstus un tamlīdzīgi. Mums jau ir svarīga tā konkrētā bērna veselība, šajā dāvju gadījumā dzīvība, un mēs uz to, protams, koncentrējamies par ziedotājiem, par tie, kuri atbalstīja dāvu, kur viņam palīdzēja un kuriem vēl vienreiz sirsnīgs paldies par to. Viņus, nu, mēs nekā nemaldinājām vai nesniedzām nepatiesu informāciju, bet patiešām dāvis dzīvo Latvijā, bija dzīvojis Latvijā tenī brīdī par mammu. Pavisam bija bēdīgi to lasīt, tāpēc, ka gan no daktera, gan mūsu personīgā pieredze kontaktējoties ar Dāvju mammu tur slimnīcā uz vietas ir pilnīgi skaidrs, ka viņa ir ļoti, ļoti atbildīgs, sirsnīgs cilvēks, kura no sirds rūpējās par savu bērnu, un līdz ar to, man liekas, tieši viņai šobrīd dzirdēt, lasīt tādus aizvainojošus replikas ir noteikti viss grūtāk. Tieši to, ka Dāvi ģimene ir viena no tām, kas ir izvēlējusies atgriezties Latvijā, man apliecināja arī paša Dāvi mamma, tad, kad es ar viņu tikos. Un vēl viens jautājums, Liene, pavisam īsi, jūsuprāt, ko tas liecina par sabiedrību?
Nu, es tomēr esmu no tiem laikam, kas grib un spītīgi tic tam labajam. Es domāju, ka Dāvis stāstā ļoti, ļoti daudz cilvēki parādīja tieši to labāko par mūsu sabiedrību, cik ļoti viņi ir gatavi palīdzēt tādā brīdī, kad tas patiešām ir kādam bērnam ļoti, ļoti svarīgi. Arī vakardien jau mēs redzējām pēc tās informācijas, ko mēs kā Bērnu slimnīcas fonds publicējām par Dāvis situāciju, par Dāvis ģimenes situāciju, mēs redzējām, ka ļoti daudz cilvēki nebija piekrituši šīm baumām un tieši otrādi uzskatīja to par, teiksim, absolūti nevietā sniegt informāciju un ka tas tiešām nav pēc būtības svarīgi. Svarīgi ir palīdzēt gan šim bērnam, gan citiem bērniem. Un vienkārši droši vien jārēķinās, ka vienmēr būs kāda sabiedrības daļa, kuriem būs vēlēšanās pateikt kaut ko sliktu, un es ticu, ka tie arī nav tie cilvēki, kas ziedo vai kas aktīvi nāk palīgā, kad ir tā nepieciešamība. Nu, viņi piedalās kaut kā savādāk, bet man tiešām šajā visā situācijā ir milzīgs prieks par mūsu sabiedrību, par mūsu līdzcilvēkiem, par viņu atsautību un par to, ka viņi palīdzēja, un arī tagad vakardien jau pēc citas informācijas arī aktīvi paudzi savu atbalstu un gan Dāvim, gan mammai šajā situācijā.